Diena, kas vienmēr gaidīta ar lielu satraukumu un aizvadīta ar asu vārdu apmaiņu un aizturētām personām, šoreiz pagājusi bez būtiskiem incidentiem. 16. Marts – leģionāra atceres diena. Galvaspilsētas amatpersonas arī šogad visus pasākumus aizliedza, bet tiesa vēlāk tos atļāva. Stāsta Judīta Čunka. Kamēr Doma baznīcā rit leģionāru atceras divkalpojums, ārpusē foto un video kamera ielenkumā pulcējas gājienu dalībnieki, galvenokārt gados jauni cilvēki. Kad divkalpojums galā, visi dodas nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Gājienu abām pusēm ieskauj policisti, lai nepieļaut kādas provokācijas. Gājiem dalībnieki tuvojas brīvības piemineklim un šeit jau, kā redzat, policijas klātbūnta ir daudz lielāka nekā tur Doma laukumā. Vienā rindā pašvaldības policija un šeit jau policija pilnā ekipējumā saucamā Alfas vienība. Pie pieminekļa jau gaida citādi domājošie tā dēvētie antifašisti, kur leģionāriem skaļi sauc kauns, ne fašismam. Aizdomāties vai pareizi atkārtot šādas akcijas Rīgas centrā, kas grauj Latvijas prestižu. Vaņķa, laidies, ka vaļiki vien zip, jo mana roka nācīgā pie bārdas ķer tev grib. Šo rozīti es lieku tev Valdemāru veistu spulgadi par kaunu aktīvu kaujas vadīšanu Volkos pulos. Es arī spulku es veicam tam jaunim avotiņam. Jā, jā, jā. Ienāca viņa iekšā apšā mūsu viss virsnieks, izdien man rados, man radinieki apšau. Es aizgāju 16 gadu cīnīties par savu tēzēm. Es nešau, ne žīns, ne ko es karoju frontē. Tīrā frontē savā latviešu leģionāra armijā. Zvēras devas zem sarkanbalts sarkanā karoga un dziedē Latvijas himnu, lai nestāsts, ka mēs esam kādam vāpen armijas vāc armija ēdēvs zvērst. Lielākā daļa jau bija, kuras iesauc tieši. Viņi nevarēja citādāk, tāpat kā nevarēja mūsu otru citu vectēvu un brāļi, nevarēja neiet Krieva armijā, jo ja viņi nebūtu gājuši, viņus iznīcinātu. Gājienā piedalījās aptuveni 1000 cilvēku, ne tikai leģionāri un viņu tuvinieki. Vairāk gan viņš bija Latvijas dzelzceļa policists. Un kā atnāca mums krievi, tad viņš arī pazuda tajā laikā, tāpēc es esmu šeit. Leģionāriem 16. marts svarīgs ar to, ka 1944. Gadā šajā dienā Veļikajas upes austrumu krastā pirmo reizi kopīgi cīnījās abas Latviešu leģionu divīzijas. 1998. Gadā Saeima 16. martu noteica par Latviešu karavīru atceres dienu, taču vēlāk to svītroja no oficiālo atceres dienu saraksta, jo Latviju starptautiski kritizēja par Rīgā it kā notikušajiem vācu SS maršiem. За кого стоит приехали сюда вы? Я такой желаю. Вы изменники Родины, все. Нельзя звать поэтому вас пристанили, вас бы расстреляли всех. Да, если бы да. Я был в то время. Свою Россию забыли. Помирянцы нас побривести его. Манирян остальщи цинтене. Pēc apmēram stundas daļa cilvēka izklīda. Leģionāri aizdevās pieminēt savus kritušos biedus Lestenē, bet citi turpina šeit dziedāt dziesmas. 16. marts šogad beidzies bez incidentiem. Judīta Čunka, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija. Kā nu pat redzējām asākās vārdu pārmaiņas veidojās brīvības pieminekļa laukumā, kad tam tuvojās leģionāru un viņa atbalstītāja gājienu dalībnieki. Tur viņus skaļi klāja gājot sagaidītā dēvētie antifašisti, un mūsu filmēšanas grupa fiksēja arī vairākus incidentus, kad visai naidīgi viens pret otru versās noskaņotie mītiņotāji. Notikums vēroja man kolēģi Laura Vonda. Brīvības piemineklis drošības barjerām un policistu ķēdēm apjost jau kopš agra rīta. Kaujas gatavībā ir arī spēcvienība. Ik pa brīdim apkaimē apstaigā četrkājaini policisti, kas speciāli trenēti savos nepatikšanas. Īpaša uzmanība drošībai tiek pievērsta ne tikai šeit pie brīvības pieminekļa, bet arī uz valsts robežas. Tā tiek pastiprināta kontrolēta jau 5 dienas, lai novērstu Latvijai nevēlam personu iebraukšanu valstī.
Tikmēr jau labu laiku pirms iecerētās ziedu nolikšanas pie policijas uzstādītā žoga pulcējas vietējie antifašisti, kuri uzskata, leģionāri jāpiemina kapos, nevis pie brīvības pieminekļa. Tērpušies cietumnieku drēbēs, viņi izkliedz saukļus un rokās plakātus, kas aizskar tos, kuri atnākuši pieminēt leģionārus. Galvenais arguments, tāpēc, ka Waffen-SS ir noziedzīga organizācija. Tas ir fašisms. Tā ir filosofija fašisma. Viņi karojas par Hitleru. Leģionāri tas ir karš. Paši leģionāri un citi gājienu dalībnieki līdz piemineklim vēl nemaz nebija tikuši, kad izcēlās asākie konflikti. Ideoloģiski strīdi daudziem lika zaudēt savvaldību. Šodien redziet šeit staigā atkal. Atkal gribu... Kāpēc viņš nevar iet? Kāpēc? Kas nav vajadzīgs? 9. maijā ir uzvaras svētki un svin visa pasaule. Mamiņa bija bērnu svētki. Visa pasaule svin! Kas ir? Kas ir? Viss krievis! Tev nekā! Viņa teica man maita krieva! Es maita krieva! Es esmu Latvijete! Es te dzīmusi tu! Es esmu te Latvijete! Skatina! Maitas! Niskas tes jūs! Neregiči nervi! Niskas tes! Niskas tes! Tie, kas piedalījās gājienā, tika vien pie morāliem spļāvieniem proti nicinošiem izsaucieniem, jo gājiena dalībnieks un protestētājus šķīra nepārvarama policistu ķēde un žogs. Šīs te individuālās diskusijas, ja, viņas ir diezgan, teiksim, tādas, bet nu arī nekur mums nav informācijas par to, kad būtu kaut kādas konflikti, ja, kas jau pārauguši, varbūt kaut kādās, nu, kautiņos, tam tāds, mums tādas informācijas nav. Aizturētu nav? Jā, aizturētas personas pretis par acīmredzējumu un likuma pārkāpumiem nav. Policija ļoti laicīgi sāk gatavoties šim pasākumam un tika veikt dažādi gan profilaktiski pasākumi, gan arī tīri fiziski. Šodien policijas ir tik daudz, ka praktiski provokācijas nav iespējams. Laura Vonda, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.